Līvānu novada pašvaldība vēl pirms valsts finansēto sejas masku saņemšanas nolēmusi sniegt atbalstu novada trūcīgajiem un maznodrošinātajiem, izsniedzot viņiem vietējā uzņēmuma CRF šūtās sejas maskas. Šīs maskas finansē Līvānu novada pašvaldība, un viņas jau tiek izsniegtas kopš 9. novembra. Šīs higieniskās maskas ir vairāk kārt lietojamas un ieteicams mazgāt vismaz 60 grādu temperatūrā. Pašvaldība iegādājusies 560 maskas, un tās pienākas Līvānu novada iedzīvotājiem, kuriem ir trūcīgas vai maznodrošinātas personas status, tāpat arī dienas aprūpes centra klientiem, aprūpes pakalpojumu saņēmējiem un sniedzējiem. Lai saņemtu atbalstu, personai jābūt vecumā no 14 gadiem. Katrai personai tiek dotas divas sejas maskas. Maskas dala iepriekš sazinoties ar klientiem, un tātad katrs ierodas noteiktajā laikā. Cik masku līdz šai dienai jau ir izdalīts? Vidēji līdz šai dienai ir izdalīts apmēram 200 maskas. Vienas maskas vērtība ir 2 eiro.